Šis ir pieci. Laura Reinika, labrīt. Labrīt, labrīt, Tom. Laura Reinika ir ciemos. Labrīt, Tom Grēviņš. Sen mēs neesam tikušies. Pavasarī man šķiet, mēs tikāmies, kad dziedāja pienenes. Un es nācu un putināju tās pienenes. Patiesībā tas bija kaut kad jūlijā. Nē, nu vispār dziesma iznāca jūnijā. Jo tu biji nokavējis visas pienenes un Tas bija jūnijs. Vairāk nebija. Un paskat, pienāca rudens. Izrādās. Ka? Mani klausītāji ir visu mūžu gribējuši kaut ko pajautāt Laurim Reinikam. Aiziet. Sveiki, Lauri. Jautājums tev. Ko tev vēl gribētos izdarīt savā mūziķa karjerā? Ko sasniegt vēl? Raksta piekulis. Ko vēl? Nu, lai no šīs dienas Radio 5 spēlē man jauno romantisko gabalu. Tu jau nav grūti. Tā tāda tuvā nākotne. Jā, es baigi tālu neskatos vispārībā. Es skatos skatos, kas ir šodien un kas ir mazākais, tas mazākais, lielākais, ko es varu izdarīt tuvākajā laikā. Es tā neskatos. Man nepatīk jautājumi, kad, piemēram, ko darīsi pēc 10 gadiem? Kur tu sevi redzi pēc 10 gadiem? Es nezinu, kur es sevi redzu, varbūt vispār kapos. Nu, kā es varu zināt, kas būs? Bet tu Amerikā neesi kādreiz aizgājis? Tu nav obligāti jāiet pie psihotiem terapētiem? Tu guldi uz tās kušetes un ar tevi runājās? Nē. Un pagau, un ko? Nē, es esmu dzirdēju. Viņš tev prasa, kā tu jūties, vai tu gribi par to parunāt? Es pats nekad pie viņiem neesmu bijis, bet esmu dzirdējis, ka viņi prasot, ka nu, tagad tam plānam esot jābūt, nu, tādam lielos vilcienos. Ja viņš neesot, tad var, nopietni, tad var kaut kāds kerdiht. Nu, nē, es nezinu, es neesmu īsti par to tā kā domājis. Es nevaru to pateikt, kas man būs turpmākais lielais. Man gribētu tos, ir viens tāda lieta, ko es gribētu kaut kad. Es gribētu nofilmēties kaut kādā pilnmetrāžas filmā. Streičkungs varbūt vēl varētu paspēt. Jā, uztaisīt. Bet es jau daļai to sapnīt, tā kā esmu piepildījis, bet es tagad nospēlēju vienu lomu vienā seriālā, bet viņš tikai būs nākamgad. Viņa nebūs kāda mega liela loma, bet gana spilgta un tāda interesanta. Tas ir tā kā miniseriāls? Nē, tas ir seriāls, kuram vienkārši būs jauna sezona nākamvasar. Skaidrs. Bet es tā vēl nevaru teikt īsti, bet nu tas būs kaut kas tāds kā neierasts tēls. Tiešām Lauris būs Twin Peaks jaunajā serijā. Jā, CSI Rīga. Lauri, kā sauc pagaidām pēdējo grāmatu, kur tu izlasīsi, Andris grib zināt? Ārprāts, vispār bērnībā es un pusaušu gados nega daudz lasīju grāmatas. Tas bija grāmattārps un tagad ir tāda iepauzēšana. Laikam pēdējā... Es mēģināju digitāli lasīt? Nē, un es nevaru saprast, man daži cilvēki apkārt lasa, piemēram, man bekvokalista Marta Kukarani, kas agrāk šeit pie jums bija. Viņa arī lasa grāmatas digitāli, un es viņai saku, ka tu tur vari izlasīt, tev acis tur nemiglojas, vai tur tie burti jāvēl klāt, kā tas ir, viņa teica, nē, viss ļoti normāli. Bet runā, ka esot jādabūt tā speciālā ierīce. Jā, kas ir tā kā grāmatas izmērā. iPados nevar, ka tas nav īsti tas ar to iPad, bet ja tev ir tas īstais, tad var. Man, varbūt arī, man kaut kā liekas grāmatu, man gribas to grāmatu sačamdīt, man patīk kā papīrs smaržo. Nā, bet mēs tevi novedām nos no ceļa, kas ir pēdējā grāmata, ko tu atceries? Pēdējā grāmata, ko es atceros. Tā grāmata bija angļu valodā, un tā grāmata saucās My 15 Minutes of kaut kāda apmēram no tās sērijas. Tā tāda marketinga grāmata, jā, 15 Minutes of Success kaut kas tāds. Ja gribētu pavaicāt, Lauri, vai viņš savu tēlu veido apzināti, un kas pēc viņa domām ir viņa mērķa auditorija? Tu tā piesēdies kādreiz? Tā, nē, mans neko... tēls tagad būs Nē, neko es apzināti tā kā neveidoju. Es apzināti daru to, kas man patīk darīt un kas man sanāk, ja es vadu raidījumus, tad es zinu, ka man patīk jautrais vadīšanas stils, un ja es... Kāds ir vēl vadīšanas stils? Nu, nopietni raidīju politiskās diskusijas, un vēl kaut kas tāds, bet man patīk vairāk tas humora piestiens. Nē, tas nav mans, un mūzikā man vislabāk, protams, padodās viss, kas ir... Romantiskais balādes, tas ir mans žanrs, un klausītājs, kā es esmu paskatījies, ir visdažādākais no maza līdz vecam. Bet tas, kam vienkārši patīk tāda mūzika, tas arī klausās. Un šis dīvaini, jo es skrienu, nav balāde. Nu, nav balāde, bet pirms tam redz bija tādas dziesmas, kā sirds sadeg neparasti, tur tik balti, es tev apmulsis, un tas bija tā kā lēnās dziesmas. Un tagad īstenībā šī būs tāda tā kā atgriešanās pie manām
saknēm šī jaunā dziesma. Tūlīt mēs pie tās nonāksim. Jautājums Laurim Reinikam no Gunčas. Mm. Kāds ir tavs dienas režīms? Nu, Lauris parasti šī agri ceļās tikai, kad ir jaunas dziesmas. To es zinu. Tiešām tā ir, bet zini, kas ir? No. Sveiks, Gunča, labrīt un paldies par jautājumu. Nu, mans dienas režīms ir tāds. Jā, es esmu aizgājis laicīgi gulēt, un pēdējā laikā tas notiek, un neesmu neko balējies. Un nav nekādi viesi bijuši, vai es neesmu bijis ciemos, teicu, pamostos kaut kādos 7-8. Es dzeru kafiju un obligāti ar pienu. Smēķēju, tas arī viss tā kā pie lietas. Tev jāsaka, piedodiet bērni, bet es esmu pieaudzis. Bērni, es esmu pieaudzis. Jūs gan to nedarīt. Jūs gan to nedarīt, tas nav labi. Bet jā, tas ir, un tad es pārbaudu visus savus sociālos tīklus, pārbaudu e-pastus, un tad es skatos, kas man ir jādara. Ja man ir kaut kur jāskrien, un man tagad ir sakarā ar jauno dziesmu daudz jāskrien. Nu, tā diena katreiz ir dažādāka, tāpēc, piemēram, kāds raidījums vai kāds žurnālists kādreiz saka, varētu vienkārši vienu dienu kopā pavadīt. Ha. Vai, piemēram, ēnu dienas. Ja? Nu, es taču nevaru garantēt, ka tajā ēnu dienā man kaut kas baigi notiks. Un tad mākslīgi jārada. Tagad divos es eju uz sporta zāli. Vienos man ir studija. Šito parasti ēnu dienā sporta zāli mēģina iekļaut. Jā. Nu. Kad es vienreiz parakstījos uz ēnu dienu, tad es to arī. Nu, tā saplānojot, ka man būtu katru dienu ieraksts studijā, katru dienu sports. Nu, lai interesanti, kad tas cilvēks atbrauks un cēdēs, ka, Mēs tagad, mēs lasīsim Facebook. Sarakstos, jā. Es neesmu dzīvokli skaties visu nedēļu. Dzīvoklis laikam vairs nav. Kā viņi sauc to? Ugunsgrēks. Es neesmu ugunsgrēks. Nostīsimies visas nedēļas sērijas. Noskatīsimies. Aiziet, es tev uztaisīšu padzērienu, sēdi nost. Jā, bet varbūt, ka viņam arī patika tādu dēnu dienu. Pasēdiet pie manas mājās, paēst padzērienu. Pavidam iemesmēķiet. Jā, uzmēģināt. Bet vispār interesanti, neviena diena nav garlaicīga, jo es nekad nezinu līdz galam, kas notiks. Tieši par skriešanu, rekord trūsis prasa. Tu skrien, vēl tev vēl jāpaspēj. Un kur tu esi paspējis šo gadu laikā aizskriet? Tev pašam liekas, nu tajā dzīves skrējienā. Nu vispār, labrīt trusi. Foršs vārds trusis. Es esmu paspējis, man liekas, ka diezgan daudz kur aizskriet. Tos pēdējos 5 gadus jau es diezgan stabili skrienu pa mūsu Baltijas reģionu. Tagad es parīt arī skriešu uz Viļņu un pēc tam nākamnedēļ uz Tartu. Tā kā, ar to skriešanas dziesmu un visām pārējām man ir izdevies izskriet caur YouTube, aiziet uz citām valstīm, kur varbūt pat nesaprot, bet vienkārši ir iepatikusies kādu dziesmu, jo tu jau nekad nezini, kā, nu, pie kā tas video klips, piemēram, var nonākt un dziesma, kas viņu var sadzirdēt, un es to visu saucu par savu skrējienu. Skaidrs. Labrīt, Laurim Reinikam. Labrīt. Un visai pārējai studijai. Vakar redzēju jauno Lauru video, ļoti skaists. Paldies. Raksta meitene, kurai Lauris Reiniks jautāja, vai esmu Rebeka Black. Esmu pa gadiem to apdomājusi, bet nē, tomēr esmu vienkārši Rebeka. Bet mans jautājums, vai Lauris to atcerās? Tas notika Lielajā ģildē pēc Ziemassvētku koncerta pirms vairākiem gadiem, kad jau bija iznācis es skrienu albums, un kur es nopirku un saņēmu autogrāfu. Jauki jums visiem dienu un smaidat. Mēs smaidam, bet... Cik tieši tev šādi piedzīvojumi? Rebeka, liels paldies par jautājumu. Kad es viņu nosaucu par Rebeku Black? Pēc koncerta. Jā, doreiz bija iznācis Rebekai. Tas It's Friday, tā dziesa. Un pēkšņi viss smēķins izskatījās pēc viņas. Pēc Rebeka, jā, gan drīz vai. Vai smēķēšana nekaitē tavai balsī? Kas ir uzreiz diezgan loģisks jautājums? Radio baigi palīdz. Es esmu ticis vaļā no tā pirms... Kadiem, tu, man liekas, 4 gadu dzimšanas diena man tieši novembrī ir. Ok, nu labi, tagad pasaki. Tad, kad tu nomēti, tu bet kādreiz, uzblīdi. Vai kaut kas mainījās par to kādu citu reizi. Tā ir liela īstenībā problēma, ka tiem, kas ir smēķētāji, viņi visi baidās atmest, ieskaitot mani, ka var palikt pa pelmeni. Es zinu, kā gan tu, un šitas pats ir arī Artūram Donam. Jūs abi divi baigi uztraucaties par to, lai nesākās lielie rasnie. Izplūšanas periodi. Alu svēdari. Es esmu dzirdējis, ka jūs pat ēdzat pirms kaut kādiem lieliem pasākumiem nēst, vai ēst tikai kaut kādas proteīnas. Jā. Nopietni, tas nu, tas ir tā, nu, piemēram, tad, kad pirms mēs filmējam, nevis mēs, mums ar Artūru nav neviena dziesma kopā, jā. Bet tad, kad mēs tagad man filmējam klipu Turcijā, to jauno, un paldies, Rebeka, par komplimentu, prieks, ka tev patika. Tu tā kā centies veselīgāk dzīvot, tu tā kā skaties, ko tu ēdi, mēģini nēst ogļhidrātus, jo tiem, kas nezina, cilvēks visvairāk resnē un vēderu var dabūt no tā, ja tu ēdi daudz maizi, makaronus un visu, kur ir tā kā milti, un tad, kad tu to izslēdzi un pārsvarā ēdi olbaltumvielas, tur dārzeņas, zīves, olas, gaļu,
vistas vai tītara, tad tas viss ir veselīgs un ja tu vēl nelieto alkoholu tajā laikā, tad var labus rezultātus panākt. Diezgan īsā laikā. Tā kā sporta zālē nav atbildi. Sporta zāle nav vienmēr atbildi, ja tu iesi uz sporta zāli un ēdīsi kā cūka, piedodiet par tevi, tad neko tā sporta zāle nedos. Sporta zāle tev sakārtos to, kas tev jau ir un piešķirs tā kā formiņas. Kāpēc tu zuldi skaties? Nē, es aizdomāju. Mēs par šo mēdzam, ir īpaši, tagad mums ir jauns darba laiks, mēs esam no 6 rītā jau vēl. Ārprāts, dūlies, kā jūs pamostaties. Mēs dažreiz ap 6, kā mēs pamostamies. Mēs ap 6:15 dažreiz par šito runājam, nūdzi pārliecināts, ka tomēr sporta zālē būt. Nē, es esmu ļoti par sportu. Jā, vienīgi nav laika. Jā, vienīgi nav laika, bet vienkārši tā sporta zāle. Es man vienu pazīstamu Džudīti, viņa gāja sportot 3 mēnešus, lai uzlabotu savu formu, un viņa tikai palika kuplāk. Es saku, paklausi, kaut kas nav labi, tu tur tā eji sportot, tur beigi atskaities, ka sporto. Un... Tur ir kaut kā... Zini, ko viņa darīja? Viņa nosportojās, cilvēks saguris, izbadējies, atnāk vakarā mājās un smiega uzcep kartupēļus ar gaļu un aiziet gulēt. Man bija līdzīgi, man bija no sporta kluba uz mājām vienu laiku, bet sen bija, pa ceļam bija būciņu veikals. Tu vēl sporta reizi pēc sporta sāles. un no tiem, kas labi smaržo, zini, tad vēl garām un tur... Nu tad ir jāaudzina rakstus. Es kopš 8 gadu vecuma gaidu, kad Lauris Reniks saņemsies un pateiks, ka mīl mani. Pajautā, vai viņš jau ir gatavs, jo es jau daudzus gadus esmu gatava raksta Anija. Anija. Mīlu Anija. Anija, es tev mīlu. Anija, es tev mīlu. Anija. Es tev mīlu. Un šis ir mans jaunais gabals. Anija, un es tev viņu dātu. Anija, es tev mīlu. Un šis ir mans jaunais gabals. Tikai divi mēs, un es to vēltu. Piedodas. Nu vēl vienais, lai smukāk ir. Ar visu ievadu. Sačakarēju. Ja? Tātad, 3, 4, lūdzu. Anija, es tev mīlu. Un šis ir mans jaunais gabals. Tikai divi mēs, ko es vēltu tev. Mierīgi. Dita saka, ka jaunā dziesma Laura ir absolūti lieliska. Lielas paldies. Līdz ar to, vai kas esam mēs, lai iebilstu Ditai? Nu, vispār jau to mēs atļāvos tevi citēt. Ko lūdzu? Es atļāvos tevi citēt, jo, kā tu zini, tu biji viens no vērtētājiem, kas šo dziesmu vispār dzirdēja tas viens no pirms, pašiem pirmajiem. Tas bija pirms 1000 gadiem. Un ko tu teici? Es neatceros. Tu teici man toreiz atrakstīji, ka tā iespējams ir pat labākā dziesma, ko es jebkad esi sarakstījis. Wow! Tas izklausās pēc pamatīgi paziņojumu. Tu esi iesniedzis supernovē šo dziesmu? Nē, nu tur jau ne. Kāda es supernovē? Es esmu old nova. Ok. Tu vairs negribi mēģināt. Nē, man ne. Uzskalt uz tās skatūras. Nē. Lai brauc jauni. Es varētu kādam uzrakstīt kādu dziesmu kādreiz, bet okay. Pats droši vien kā tu vairs. Nē, tur jau pārstrāja jauniem jāiet. Nu, tagad ir... Un tagad, jā, un man prieks, ka paldies par to ēpstiņu un arī paldies par to, ka cilvēkiem patīk videoklips, jo pa vienu diennakti viņi noskatījušies, jo tagad ir gan 27 tūkstoši, tas ir ļoti labi. Poši, man šķiet, un šodien nāks ārā lietuviešu versija un igauņu, tur droši vien vispār būs, jo lietuviešu vēl aktīvāki skatītāji. Piedodiet draugiem. Piedodiet, jā. Tā kā, ja jūs neesat redzējuši vēl tikai divi mēs videoklipu noskatīties, un mēs jūs aizvedīšu uz burvīgām Turcijas ainavām, kur mēs filmējām 3 dienas Turcijā. Bet lasot pēdējo dienu intervijas, es atdūros pret vienu teikumu. Man nav bijušas intervijas. Nu raksti par... Nu. Un par šo klipu ir teicis. Tu esi teicis. Es googlēju, meklēju maģiskākās vietas. Jā. Tu tiešām vienkārši tā, man jāfilmē klips. Google magic location for video. In Europe. Jā. Most magical locations in Europe. Vai arī most adorable vai most... Skaidrs, bet tur Turcija nodarbojas ar tādu pašreklāmu. Pilnīgi skaidrs, ka kaut ko šādu ierakstot uzreiz izlaiks Turciju. Bet tu zini, cik daudz cilvēki vispār pirmo reizi, un paldies Turkish Airlines, ka viņi mūs aizlidināja uz turienu, viņi tur lidina uz to vietu. Tādu vietu daudz nemaz nezināja līdz šim. Tā vieta ir Turcijas vidienē, saucās Kapadokija. Kapadokija. Jā, rakstās Capadocija un arī turski Kapadokija. Un viņa ir Turcijas vidū, un viņa vispār ir tāda, ka, nu, es esmu daudz ceļojis, bet mani vēl kaut kas šajā dzīvē pārsteidza, un tā, ka man muta palika vaļā. Es nesapratu, kā tā pilsēta ir izveidojusies. Viņa ir pilna ar laumiņu skursteņiem, tā viņa saucās fairy chimneys. Jā. Un tur ir katru rītu, viņi saka, jums tur bija gaisa balona festivāls, ka jūs filmējāt to klipu, es saku, nē, tas festivāls ir katru rītu simtiem gaisa balona paceļās debesīs, un tas skats ir nereāls par to Kapadokijas ielai, un
tur tādi akmeņi, tu nevari saprast vispār pēc kā viņi izskatās. Nu, pierakstam visu Kapadokija. Kapadokija, jā. Lauras Reniks. Un Turki tagad jau man Facebookā es iepostoju arī, un Turki jau, Turki, Latvijas vēstniecība, Turcijā pat savā Facebookā nošēroja. Un Turki saka ārprāt, viņi neko nesaprot, bet tik skaisti viss kopā ar mūsu ainojām to mūziku. Anet raksta, man ir aizdomas, ka mums ir jauna populārākā kāzu pirmās dejas dziesma. Oi, Anete, baigi labā doma, bet man, paldies, man, bet man Twitterī viens uzrakstīja, Džeks. Šitā būs labākā dziesma klases vakarā pie sadales. Vispār es ieteicu, tāds, ja zini, kā pusauģi ir kautrīgas, tā, nu viņiem baila atzīties mīlestībā vienam otram. Nu, ja bāl, tad vienkārši aizsūtiet šito dziesmu, tur var, kur var precīzāk pateikt. Nē, tā kā bija viens Džeks Adeles, ne, viena dāma Adeles jauno dziesmu. Jā. Kur, hello? Jā, viņa bija sūtījusi īziņās savam bijušajam draugam. Hello? Tur, un tur tā drāma beigās sanāca, tur jā. Tas viss sarakst. Sliktas beigas? Nu, nekas baigi labs nebija, jo ka tas kaut ko sajaukus. bet tā doma sūtīt par indiņa īziņā jā. Arī var noderēt. Nu? Dziesmu tekstu par indiņai? Jā. Jā, un gal galā Džeki parasti nezin, ko ierakstīt kartiņā, kas ir, nu, jāiedod dažreiz dāmai. Šitas varētu noderēt. Man viens pazīstami Džeks sūtīja vienai man pazīstamai meitenei, kad viņi sāka tikko draudzēties. Viņš viņai sūtīja tekstu spogulīt, spogulīt, to tad dziesmu nesen biznākus, un viņi domāja, ka viņš tādas skaistas rindas viņai ir sacerējis. Es pēc tam viņu ķircināju kādas 3 gadus, kad viņš... bet viņi bija galvenais dzirdējis, bet viņš parakstās, nu kā, viņš kā autors. Man turpina pienākt jautājumu Laurim Reniksam. Cilvēki, vai te nav skola? Es domāju, kā var rakstīt, mašīnā braucot vai kur? Ir cilvēki, kas mūs pamanās stundu laikā klausīties. Nopietni, apsveicu. Ir arī cilvēki, kuriem ir vēl darba diena nav sākusies, vai arī cilvēki, kuriem pēkšņi nav šodien darbs. Es dzirdēju, ka viens puisis pa kojām vēl plosījās un taisījās. Kiti raksta skaisti dziesmi. Jautājums Laurim, zinu, ka kādreiz jāji, vai tu vēl aizbrauc uz tērvedzi zirgaudzētāju vai pie citiem zirgiem? Un uzrāpies mugurā kādam zirgam. Jā, starp citu jaunajā klipā pašā pirmajā kadrā es tieši jāju ar turku zirgu starp tam klintīm. Turku zirgu, jā, bet man nav tik daudz. Un patiesībā es sajūtu pēc tās filmēšanas, ka es nebiju kādu laiku jājis, jo, nu, kāju muskuļi ir tie, kas pēc jāšanas visvairāk tā kā, tiek noslogoti jāšanas laikā, jo to jānoturās tajos seglos. Bet, nu, jā, es neko neesmu aizmirsu, tādas lietas jau neaizmirsu, tā kā riteņu braukt. 8:34 minūtes, Laura. Liels paldies, ka atnāci atbildēt uz mūsu klausītāju jautājumiem. Paldies, ka uzaicinājāt. Tas ir ļoti forši. Un droši vien, ka nākamreiz mēs tiekamies, es pieļauju, kādā mirklī stikla studijā, stacijas laukumā. Jā. 16. Decembrī, 17. mēs atkal slēdzamies iekšā uz 6 diennaktīm. Apsveicu ar šo lielisko akciju, kas jums ir un kam jūs šogad vāksiet naudu. Šogad mēs vai jūs to vēl nesakat? Šogad vakar no rīta mēs to atklājām, šogad mēs vāksim naudiņu ģimenēm, kurās ir nedziedināmi bērni, kurām ir nepieciešama šo bērnu aprūpe, profesionāla aprūpe, profesionāla palīdzība, bieži vien šīs ģimenes dzīvo visu laiku kādam no ģimenes locekļiem jāziedojas šo bērnu labā. Ir iespēja šīm ģimenēm piešķirt uz kaut kādu kaut vai nelielu mirkli vismaz reizi nedēļā uz dažām stundām profesionālus asistentus, un mēs vāksim naudiņu, lai mums būtu iespēja pēc iespējas vairāk šādām ģimenēm uzdāvināt kādu attēlpus mirkli. Tā kā ļoti jauks mērķis. Tas būs tas svarīgākais mērķis šī gada dot 5 akcijā. Laura, gaidīsim tevi ar kādu. Paldies, es ar prieku arī piedalīšos. Tik balti, piemēram. Atkal tik balti, man pagājušajā gadā bija tik balti. Bet tas ļoti labi strādā, vienalga, tie ir Ziemassvētki un ir tik balti un baltas. Ideja. Jā. Mm. Un svētki vairs nav aiz kalniem. Lai tev tikai labas dāvadiņas, nevis žagariņi. Jā, paldies jums arī, tikai labas dāvadiņas. 8:35 minūtes. Es apsveicu ar jauno partneri. Pagājušajās, ka es biju šeit sēdēju Dārta. Daira. Nevis dā. Piedot. Es arī jautu. Dārtu mēs esotījām lejā uz Latvijas Radio 1. Viņa tagad. Tā jau viņa tāpat. Ja tu kādreiz no rītiem ieslēgs, tad viņa tur stāsta, ka viss šodien valstī kārtībā. Labrīt. Arī nekas nav kārtībā. Man es tevi ir. Ulds līdz galam nevar saprast. Daira esot uzkāpus pa karjeras kāpnēm, bet nokāpus stāvzēm. kaut kā tā dīvaini. Bet mums ir arī milzīgs. Apsveicam Daira, viss dzīvē iet un mainās. Bet mums ir milzīgs prieks par to, ka mēs esam iegūši Dairas vietā Kristīnu. Kristīnu. Jā. Un mūsu Twitterī ir, jā. Pasa dobli uzreiz. Jā, ar zirgu. Es ieliku klipu, klips tiešām ir skaists, es ieliku mūsu Twitterī. O, paldies, ka padalījāties. 8:36 minūtes, Lauri, prieks tev satikt. Paldies man arī. Čau. 5 LV.